Re, viss ēters ir te! Bet ekonomisko lietu tiesa daļēji apmierinājusi Rīgas domes prasību pret būvfirmu Velve, piedzinot no uzņēmuma par labu pilsētāju 3,3 miljonus eiro. Šī lieta saistīta ar pašvaldības iepirkumiem par būvdarbiem VEF kultūras pilī Rīgas pilsētas Pļaunieku ģimnāzijā, kā arī Rīgas Zolitūdes un Rīgas klasiskajā ģimnāzijā, kurā pašvaldība pārmaksājas par būvniecības izmaksām. Lieta nāca gaismā pēc tam, kad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas noklausījās būvnieku sarunas. Konkurences padomu lēma sodīt būvnieku karteļa dalībniekus par ilgstošu aizliegtu vienošanos valsts un pašvaldību iepirkumos. Savu vainu toreiz atzina tikai būvfirma Velve. Es aicinu viņus nepārsūdzēt šo spriedumu, samaksāt Rīgas domē to, kur šobrīd ir lēmusi tiesa. Un attiecībā par citiem šajā būvnieku kartelī iesaistītiem uzņēmumiem, es gribu teikt, ka mēs darīsim visu, lai atgūtu visu līdz pēdējiem centam, ko Rīgas doma ir pārmaksājusi šajos pasūtījumos. Būvfirma Velve šodien paziņojusi, ka tiesas spriedumu plāno pārsūdzēt.